Re, viss ēters ir te! Šī gada Latvijas dzimšanas dienu topošā ģimenes ārste Marte Kondrātova sagaidīja tik laimīga kā nekad. Viņa ir viena no diviem Latvijas pacientiem, kam nesen atklāts īgla jeb ērgļa sindroms. Neliels izaugums galvaskausā, kas nospiež dzīvībai svarīgas artērijas, taču tagad pēc sarežģītas operācijas viņa var brīvi elpot un dzīvot. Stāsta Aikiņca. Martu Kondrātovu satiekam pie Rīgas Austrumu slimnīcas. Šī ir viena no vietām, kur topošā ārste praksē apgūst medicīnu. Bet nu šī ir arī vieta, kur Marta atguva veselību. Nelielā rētiņa pēc operācijas aiz auss patiesībā slēpj izmisumu 17 gadu garumā. Sēžot vai stāvot, Martai bija grūti noturēt vaļā acis, regulāri likās, ka noģības. Bija grūti norīt, grūti parunāt. Nav tā, ka es to nevarēju izdarīt, bet man bija tā kā ļoti grūti sajūta, ka tu tā kā slēdzies ārā. Viņa veica neskaitāmus izmeklējumus. Patiesībā jau 2018. Gadā īsto iemeslu redzēja radioloģiskā izmeklējumā. Neliels kaula izaugums nospieda svarīgus asinsvadus, bet to nesaistīja ar viņas sūdzībām. Tā vietā, lai operētu, Martu aizsūtīja pie psihiatra. Ko es arī izdarīju, protams, jo tu jau beigās nespēji nocēt pats saviem spēkiem. Tev liekas, varbūt tiešām man galvā ir problēma. Protams, es aizgāju, man neko nepalīdzēju, man uzliku uz smagām zālēm. Es jūtos slikti, tiešām slikti, un es sapratu, ka nē, tas nav galvā, tā kā kaut kas ir jādara, jo man ir fiziski slikti. Arī Martas māsa studē medicīnu, un tieši viņa ārstam Renāram Deksnim ieminējās, ka māsai ir šādas sūdzības. Viņa parādīja to izmeklējumu, īsumā pastāstīja pa mani, viņš šeit slim māsa atnāk. Es atnācu, ka man bija dežūra šeit, es atnācu pie viņa 5 minūtēs, viņš šeit, nu, ka jums tā diagnoze ir sen pierādīta, mēs vienkārši noliekam operācijas datumu un viss daram. Man tā diena vienkārši, es nezinu, man bija asaras acīs, jo nu, ļoti, ļoti garš tas ceļš ir bijis. Un tas, ka cilvēki, nu, viņi to nav Latvijā to nedara, jo tas ir salīdzinoši reti. Principā īgla sindroms, es pat par tādu nesen tikai uzzināju, īstenībā jā, es par tādu nezināju, protams. Ārsts Renārs Deksnis, kurš īsā laika posmā veicis jau divas šādas operācijas, par to runā bez īpaša patosa. Lai gan arī Martai, gan otram pacientam viņš tiešām atdevis normālu dzīvi. Otrs pacients pats nespēja pat paēst. Man tā šogad ir sanācis, ka esmu veicis divas tādas operācijas. Viena bija sadarbība ar neirologiem, kur mani paaicināja tiešām mēģināt uzlabot dzīves kvalitāti vienam jaunietim, kam stipri progresēja simptomātika neiroloģiskā. Grūti pat paēst bija, jo cilvēkam bija nekontrolētas lēkmes. Uz modeļu viņš demonstrē, kur tieši slēpjas šis izaugums, kas rada tik daudz problēmu. Tiesa, šādi gadījumi pasaulē un arī Latvijā ir ļoti, ļoti reti. Martas operācija bija īpaši sarežģīta. Tas īlēnveida izaugums nebija, teiksim, garš, un viņš bija tā, nu, teiksim, normāla lieluma, un līdz viņam ir nokļūt ļoti sarežģīti, jo priekšā tam visam te vēl ir apakšžoklis, siekalu dziedzers un daudz svarīgi nervi un asinsvadi, ko nu, negribētos sabojāt. Mēģinām risināt un darīt, un izdarījām. Prieks, ka viss ir izdevies. Es jūtos vienkārši, kā ir jājūtās jaunam, normālam cilvēkam. Es varu normāli strādāt, es varu sportot, kas man ir ļoti liela dzīves sastāvdaļa. Nu, jā, es saku, visu dzīvi būšu pateicīgi droši vien doktoram Deksnim. Martai operācija ļauj ar pilnu jaudu apgūt izvēlēto profesiju. Viņa būs ģimenes ārste, tāpat kā tētis un mamma. Vecāki nāca mājās, protams, visas sarunas bija par medicīnu. Es vienmēr domāju, ka es arī gribu kaut kad nākotnē saprast tādā līmenī, palīdzēt cilvēkiem, jo tas jau ir ļoti liels labums, ko tas pēdot Latvijai. Mārtas pieredze liecina, ka padoties nedrīkst. No pirmajām sliktajām sajūtām līdz operācijai, kas atdeva viņai normālu dzīvi, pagāja 17 gadi. Aija Kīns, Ivans Milovs, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.